Labdiens, siemiami, viesi un skatītāji. Mūsu šīs dienas sarunās temāts ir grupas Kastas koncerts. Te ir Zmejs, Hamils, Vlads un Žims. Sveicinātu, Rika! Čau, čau! Hamils, Zmejs, ko jūs varētu mums pastāstīt? Jā, koncerts notiks 22. maijā klubā Godvil. Klubā Godvil. Gaidam visus savus. Kāpēc nevar krīveski? Nevar. Var. Nezē. Kāpēc? Love you.